Labdien, godājamie klausītāji! Es gribu arī pateikties kolēģiem iepriekš par būtisku daudz jautājumu aktualizēšanu. Mans vārds ir Gunārs Valdmanis, tātad un pārstāv Latvijas elektroenerģētiķu un energobūvnieku asociāciju. Un centīšos arī, ņemot vērā jau īstenībā daudzas no būtiskajām lietām, ko minēja kolēģi, tad varbūt arī akcentēt tieši varbūt to problemātiku, arī vēsturiskajās mājās un arī mājokļos, kas ir bijuši tieši īres vajadzībām plaši izmantoti, un kuriem ir varbūt mūsu nozarē mazāk izteikta šī specifika saistībā ar šo te īres attiecību statusu, bet ir arī pietiekami daudz kopīgo lietu. Un tātad no mūsu viedokļa, kāpēc šis jautājums īres un vēsturiskajos namos ir īpaši aktuāls un kāpēc mēs arī, protams, atsaucāmies bez vilcināšanās kolēģu aicinājumam veltīt prezentāciju arī šai tēmai. Mēs esam jau vairāk kārts akcentējuši to, ka kopumā tas Latvijas dzīvojamo namu fonds ir pietiekami vecs un tiešām ilgs, ja, jau daudzos desmitos gados mērāms, bet ja mēs runājam par vēsturiskajiem namiem, tad tur situācija ir vēl pat, nu varētu teikt, atšķirīga un bieži vien ēku vecums ir vēl lielāks. Ja mēs paskatāmies tieši uz šo te īres mājokļu segmentu, tad tur mazliet atšķirās, tur, protams, šis te ēku klāsts ir daudzveidīgāks, bet tomēr kopumā tendence saglabājās līdzīga, ka jaunākās ēkas tomēr reti nonāk īres tirgu un bieži būtiska daļa tīpaši ar šiem vēsturiskajiem ilgadējiem īrniekiem ir diezgan iespaidīgi vecas ēkas. Ja mēs paraugāmies uz tādām, teiksim, maz dzīvu, nu, teiksim, daudz dzīvokļu mājām, bet kas ir mazstāvu abūs ēkas un būvētas, piemēram, pirms 50. Gadiem, tad tas no mūsu viedokļa, ko mēs vēlētos uzsvērt, tur situācija ar elektrotīkliem bieži vien ir pat vēl sliktāka nekā tas ir padomju laikos būvētajās daudz dzīvokļu ēkās, un proti šie tīkli ir būvēti pēc pavisam atšķirīgiem principiem, pilnīgi noteikti nespējot ierēķināt tādas patēriņa īpatnības un vajadzības, kādas ir raksturīgas mūsdienu normālai ikdienas šai komfortablai dzīvei. Tātad tas attiecās gan uz plānojumu elektrotīkliem, proti 50. 40. Vai vēl vecākos pagājušā gadsimta gadu desmitos tas ierīču klāsts bija ļoti niecīgs, jaudas bija ārkārtīgi zemas un tikai vēlāk jau ienākot varbūt jau PSRS laikos sildierīcēm elektriskajām plītīm, jā, tad parādījās audīgāki vadi, bet šajās ēkās ir vēl vecāki un vājāki šie te elektrotīkli, un bieži vien arī tie tehniskie risinājumi ir ļoti atšķirīgi no tām, kādas mēs uzskatām par pieņemami no mūsdienu viedokļa. Ja mēs paraugamies arī uz tām mājām, kur ir ilgstoši bijuši šie vēsturiskie īrnieki, tad jāatzīst, ka tie nav bieži vien no tiem turīgākajiem un saimnieciskākajiem sabiedrības slāņiem, un, diemžēl, tā faktiskā tehniskā situācija šajos mājokļos ir papildus faktors, kas ir veicinājis arī gan pašu mājokļu kopējo tehniskā stāvokļa pasliktināšanos, gan arī tieši, ja mēs runājam par elektrotīkliem, arī elektrotīklu tehniskā stāvokļa pasliktināšanos. Šeit varētu minēt arī to faktu, ka daļā no šādiem mājokļiem ir salīdzinoši, piemēram, tie vēsturiskie īrnieki ir vecāka gada gājuma cilvēki, kuri arī varbūt pat finansiāli nav varējuši atļauties un nav arī centušies varbūt īpaši teiksim, neapgūt kaut kādas profilaktiskas apsaimniekošanas darbības saistībā ar elektrotīklu, gan arī nav varējuši atļauties varbūt šādu remontu nemaz veikt, vai arī nav vēlējušies pieturoties pie principa, ka tā ir apsaimniekotāja atbildība un tā tad sadarbības trūkums starp šādiem darījuma dalībniekiem. Tad
Pārējot uz nākamo slaidu, tās aktuālās eksploatācijas problēmas. Es runāju varbūt iepriekš par tām nu, būtiskajām, varbūt principiālajām, jā, tātad no īpašuma viedokļa raksturīgajām problēmām un no vecuma izrietošajām problēmām, bet atsevišķi būtu vērts minēt tiešām problēmas, kas izriet varbūt tieši no eksploatācijas režīmiem, kādos ir šie tīkli, nu, kā jau bijuši. Pirmkārt, kas ir galvenās problēmas, ka tā jauda, to jau es daļai arī minēju, varbūt nu, no principiālās jautājuma, bet tas skar arī faktisko tehnisko stāvokli jauda un tehniskais izpildījums nav atbilstoši tām mūsdienu elektrotehnikas prasībām, piemēram, tādām jaudīgākām ierīcēm, kā cepeškrāsnis, teikannas. Nu, bet tie cilvēki arī par spīti tam, ka šie tīku nav īsti piemēroti, joprojām viņas turpina lietot, kas arī izraisa pēc būtības nu, tālāku tīku stāvokļu pasliktināšanos, tātad jau kontaktu un kabeļu pārkaršanu, bojājumus, nu, tāds, ka kontakta elektrovadītas spējas. Pasliktināšanos attiecīgi šie tīkla tehniskie parametri pasliktinās arī eksploatācijas rezultātā. Papildus viena no nozīmīgā problēma, ar ko nozīmīgajām problēmām, nu, ko vēl daudz diezgan gadus salīdzinoši nesen, varēja novērot, piemēram, Rīgas dažos centra rajonos, kur vēsturiski šī ēko elektroapgāde tika izveidota salīdzinoši senākos laikos, bija tas, ka dēļ salīdzinoši vājas ēku energoefektivitātes, arī neapmierinošas ventilācijas un kopējā tehniskā stāvokļa dēļ arī salīdzinoši intensīvi tika izmantotas, piemēram, sildierīces, kas jau tā vājos tīklus vēl, nu, teiksim, novājināja vēl vairāk, pasliktināja šo tehnisko stāvokli arī radot. Ir pietiekami daudz piemēru arī, kad ir veidojušās uguns nedrošas situācijas. Tāpat arī ir problēmas ar šo ēku nu, kopējā tehniskā stāvokļa būvkonstrukciju saglabāšanu. Ir problēmas, pieņemsim, ar to, ka mitrums nokļūst, nelabvēlīga gaisa temperatūras vārtība ietekme, konstrukciju, mehāniski bojājumi var radīt arī pietiekami nozīmīgas bojājumus šādās vecākās ēkās, tīpaši tur, kur, teiksim, mājas īpašnieks ikdienā tur nedzīvo un savukārt mājas īrnieks ir, nu, zināmā mērā varbūt tādā, kā vai saka, divdomīgā situācijā, ka viņš tikai daļēji jūtās kā šīs ēkas pilntiesīgs lietotājs un nav varbūt morāli gatavs ieguldīt un uzturēt. Ļoti kritiska problēma ir tas, ka kaut kāda, nu, teiksim, elementāra tīkla profilakse, nu, teiksim, pārbaudes, ugunsdrošības pārbaudes no elektro tīkla viedokļa daudzos gadījumos šādās ēkās netiek veiktas vispār līdz mirkliem, kamēr nenomainās īpašnieks un bieži vien šie te būvdarbi, kas ir veikti, tieši elektroinstalācijā arī bijuši salīdzinoši pavirši. Un šeit tas tipiskākais piemērs ir tas, ka daudzās šādās ēkās nav varbūt kvalitatīvi tikuši izplānoti vēsturiski šie te zemējuma risinājumi, zibens aizsardzības risinājumi. Un tad bieži vien šis te varbūt ieviešot kaut kādus jaunākas ierīces, šis zemējums tiek veidots nepieļaujamā veidā, pieņemsim, savienojot ar dabas gāzes cauruļu vadiem vai dažos gadījumos arī propāna gāzes cauruļu vadiem ar kanalizācijas caurulēm, nepārliecinoties par to, ka pirmkārt vispār šādam risinājumam ir jau mazākais tehniskais pamatojums, jo, kā bieži vien izrādās, nu, ko daudz nezin, to gāzes speciālisti noteikti neļaus un samalot, bet lielākajā daļā šie gāzes ievedi ir dielektriski tātad atdalīti no šī te kopējā uz ielas izvietotā gāzes cauruļvada, tāpēc, ka gāzes cauruļvadiem ir paredzēta šī te elektrokatalītiskā aizsardzība un attiecīgi nav pieļaujams, nu, teiksim tā, ka šie te mājā ievada cauruļvadi, tad būtu arī pieslēgti
nu, tam elektroķīmiskajai aizsardzības sistēmai. Tieši tāpat kanalizācijas caurvadiem bieži vien mūsdienās tiek izmantoti arī, piemēram, sistēmas elementi, kas ir arī elektrību nevadoši, tātad plasmasas cauruļvadi, keramikas cauruļvadi varētu būt, nu, tur es neesmu tik liels speciālists, bet pilnīgi noteikti normatīvie akti neparedz šāda veida zemējumu un pieslēgumu veidošanu pie dabas gāzes un kanalizācijas cauruļvadiem, un tie nav pieļaujami tātad attiecīgi modernizējot šo te elektroapgādes sistēmu, pilnīgi noteikti ir jāveido profesionāli projektētāji, veidota zemējuma kontūri, tātad atbilstoši tehniskajiem noteikumiem, bet nevis tādam tautas metodēm atbilstoši. Bieži vien otra problēma, ka remonta laikā netiek ievērots arī tas, kādi materiāli tiek pielietoti, vai tie ir savstarpēji sadarīgi, vai atbilst plānotajām jaudām, netiek veikti nekādi aprēķini un tamlīdzīgas lietas. Līdz ar to bieži vien šis nu, vēsturisko seno mājokļu, kas ir ilgstoši izmantoti tieši īres vajadzībām, šis faktiskais elektrosaimniecības stāvoklis ir liels juceklis, kur faktiski nav iespējams nu, pat nu, tā, apskatis rezultātā tikai pārliecināties par to faktiski, cik darbspējīgs tas ir un tam līdzīgi. Un virzamoties tālāk, tās tehniskās problēmas, ar ko nākās saskarties, iepriekš minēto faktoru iespaidā, tātad kādas ir tās pašas tehniskās ķibeles pēc būtības, nu, visbiežāk tas jau saistīts ar to, ka vadu izolācija ir bojāta, tāpat arī ir kontaktu savienojumi bojājumi, pirmkārt jau saistībā ar to, ka izolācija tomēr noveco, pakāpeniski mainās tās fizikālās īpašības, kļūst trauslāka, var drupt arī, tiek pakļaut dažkārt mehāniskai ietekmei, kontakti savukārt apdag, apsūbē, tātad pasliktinās elektrovadīt spēju šiem kontaktiem. Papildus jau minētā problēma, tātad nepiemērotu kabeļu lietošana, kas arī noved pie izolācijas bojāšanas un pārkaršanas, nesadarīgi materiāli ar dažādu termisko šo te izplešanās koeficientu un pie slodzes, kas attiecīgi var padarīt savienojums, piemēram, vāji fiksēt, pasliktināt kontaktu. Bieži vien netiek arī izmantoti aizsarga apvalki, kas aizsargā kabeļus, piemēram, no tādām ēku konstrukcijas, nu, teiksim, iespējamās mehāniskās iedarbības, sēžoties koka ēkām vai kaut kam notiekot kādiem šādiem procesiem, netiek pasargāti arī no citiem ārējās vides faktoriem. Un pati varbūt lielākā problēma pietiekami bieža ir tas, ka tie izmantotie drošinātāji, nu, teiksim, faktiski tiek aizstāti ar stieplēm, naglām, tātad, ja netur kaut kas, tad vienkārši pietiek ievakt resnāka stiepla, lietotais ievakt resnāka stiepla un turpina pastulgot tīklus. Un jau minēja tātad nēsoši vai ļoti aplami risinājumu zemējumam zibens aizsardzībai. Arī nozīmīga problēma, kas apdraud gan mājokļa lietotājus, gan arī kopējo ugunsdrošību no tieši jā, no iespējamās ugunsnevainas viedokļa. Un virzoties tālāk, kā sākt tās pārmaiņas. Pirmkārt, runājot par šīm ēkām, es gribētu uzsvērt, ka pats galvenais darbs vispār ienākot šādā ēkā, kas ir vēsturiski ilgadēju lietota un kur nav bijušas iespējams ļoti ilgstoši remonts, kas ir varbūt vēsturiska koka ēka, bet nav īpaši labā stāvoklī, tur noteikti pirmkārt būtu iziet cauri, pat kā nespeciālistam, un ļoti steidzīgi pārliecināties par to, vai nav bīstam elementu, ja piemēram, bojājumu apdegušu vietu vai ļoti nedrošu vadu savienojumu, kas ir redzami jau ar neabruņotu aci, to jālikvidē nekavējoties. Gribu uzsvērt tīpaši jau vēsturiskajās un koka ēkās vai ēkās, kur ir pietiekami daudz šo te koka būkonstrukciju elementu, tas būtu jādara sevišķi steidzīgi, tāpēc, ka tas nu, pagātnes mantojums ir pietiekami nozīmīgs un nozīmīgi ilgs un
ir atstājis savu iespaidu arī uz šo te vispārējo stāvokli. Nākamais solis, tad, kad esam pārliecinoši, ka tiešām, nu, varbūt, kā saka, iepriekšējais saimnieks nav lietojis pagarinātāju galā, tad jau saucam projektētājus un citus speciālistus jau apsekot, ko varam darīt tālāk. Tātad jau plānot pie novērst iespējamās riskus, kas ir pirmajā mirklī novēršami, un pēc tam jau sāk projektēt kvalitatīvi. Un to vajadzētu darīt noteikti, darot vienlaikus ar visiem citiem darbiem, lai tīri aiztaupītu iespējamos šo te varētu teikt invazīvos darbus, vai vienkāršot tos pēc iespējas, lai nebojātu būvkonstrukcijas un jau padarītu darbu. Nav tad racionāls plānojums, tas ir būtu ļoti svarīgi. Kas ir jāņem vērā plānojot? Mēs runājam, es domāju, par ēkām, kurās ir pietiekami daudz arī bieži vien šīs te vēsturiskās, kultūru vēsturiskās vērtības, un arī raugoties uz šo te esošajiem konstruktīviem risinājumiem un dizainiskajiem risinājumiem būtu tomēr vērts ņemt vērā gan šīs te pozitīvās, gan negatīvās īpašības, tātad arī, piemēram, izstiprību, mitruma apmaiņas īpašības un visas šīs lietas, bet arī dizainisko patiesībā būtu vērts ņemt vērā. Un šeit es gribu pievērst uzmanību tam, ka mūsdienās ir pietiekami daudz pieejami arī šo te elektromateriālu, kuri ir piemēroti tieši vēsturiskai apbūvei. Un varbūt nav jāsteidzās visos gadījumos aizstāt ar pašu mūsdienīgāko vizuāli un visu centrasies iebūvēt kā iekšējo elektroinstalāciju. Patiesībā ir ļoti daudz piemēru, kur vēsturiskām ēkām ārkārtīgi veiksmīgi izskatās kopumā šī te arī ārējā elektroinstalācija ar materiāliem, kas ir vizuāli analoģiski, pieņemsim, 30. 40. Gadu būvniecības, varbūt, nu, tiem tā laika principiem un arī dizaina izpratnē. Un tas var patiesībā kļūt par ēkas un telpas pievienoto vērtību. Un noteikti parūpējamies arī par to, lai gan no zibens aizsardzības, gan no zemēm viedokļa šī instalācija būtu pēc iespējas atbilstošāk mūsdienu funkcionālajām prasībām un slodzēm, kuras vēlamies izmantot mājoklī. Tātad, kas jāatcerās, tātad jau, kad esat nonākuši jau no plānošanas stadijas, bet praktiski ļoti svarīgi, pirmkārt, to projektēšanu vienmēr visos gadījumos uzticēt profesionālim pēc tām aptaujām, ko es esmu veicis. Tas nav ļoti dārgs darbs, varbūt uz kopējā mājokļa remontu un atjaunošanas izmaksu fona. Tie būtu varbūt 300-200 eiro tātad par kvalitatīvu privātu mājas vai daudzdzīvokļu nama dzīvokļu projektu. Tādu šādu summu ir iespējams noziedot pilnīgi noteikti tam, lai kvalitatīvi un ar izpratni tiktu uzprojektēt šī sistēma, lai jūs saglabātu šo te plānu un arī fiksētu plānā visas tās izmaiņas, kuras iespējams gribēsiet veikt. Un, protams, vajadzētu pārliecināties par to, ka sertifikāts šim speciālistam ir izsniegts atbilstoši būvniecības likuma normatīviem regulējumu, tātad sertificēšanas institūcijā, kura pilda valsts, deveģētās funkcijas, tātad šis būvspeciālists elektrotīklu projektēšanas jomā ir iegūs atbilstošu izglītību un arī izturējis attiecīgas pārbaudes eksāmenus, lai iegūtu sertifikātu. Un nākotnes tendences, ar ko noslēdzot, jau mēs gribu pieminēt, ar ko vajadzētu rēķināties arī vēsturiskās mājās, tur, kur aizvien vairāk ienāk ekonomiski aktīvi lietotāji, kur šie mūsdienās izīrētāji aizvien vairāk arī raugās uz ekonomiski aktīviem klientiem. Noteikti vajadzētu arī padomāt par to, kā mājoklis tiks attīstīts, varbūt arī nākotnē, pat ne šajā mirklī, bet varbūt arī jau šajā mirklī. Pilnīgi noteikti paaugstināsies pieprasījums pēc dzesēšanas iekārtām, apsildes iekārtām, klimata regulēšanas iekārtām, tāpat arī viedās elektroiekārtas. Nākotnē pilnīgi noteikti būtu jārēķinās ar to, ka varbūt netiks lietotas tik jaudīgas iekārtas dažām vajadzībām, bet to skaits un intensitāti gan varētu pieaugt. Un, kur ir iespējams noteikti, arī domājam par elektromobīļiem, jo, protams, šī brīža cenas un krīze var it kā izraisīt
šo te skepsi attiecībā uz elektromobīļiem, bet nākotnē ilgtermiņā tiem pilnīgi noteikti ir vismaz vieta blakus visiem citiem transporta līdzekļiem. Par to šobrīd nav nekādu pamatotu šaubu, tāpēc pilnīgi noteikti vajadzētu arī šo vietu un iespējas atvēlēt. Tas arī būtu viss no manas puses.